Drošība, ekonomika un enerģētiskā neatkarība – šīs trīs jomas joprojām ir Latvijas un Lietuvas sadarbības centrā. Tas secināms pēc sarunu tematiem, kurus iepazīšanās vizītē ar Lietuvas jauno premjeru Sauļu Skverneli Rīgā apspriedis Latvijas ministra prezidents Māris Kučinskis. Vairāk par vizīti no ministru kabineta stāsta Līva Raukvergere. Lietuvas premjeram Sauļum Skvernelim šī ir pirmā ārvalstu vizīte kopš stāšanās amatā pērnā gada novembrī. Pusstundu ilgās tikšanās laikā ar Latvijas kolēģi Māri Kučinski ieskicēti galvenie turpmākās sadarbības virzieni. Esam vienojušies koordinēt militāros iepirkumus, tāpat mūsu robežsargi sadarbojas, lai novērstu nelegālo migrāciju Eiropas Savienības iekšēnē uz Latvijas-Lietuvas robežas. Premjeri vienojušies paātrināt jūras robežu līguma un ekonomiskās sadarbības līguma tapšanas gaitu. Nemainīgi svarīgs ir Baltijas valstu enerģētiskās neatkarības jautājums. Pēc Skverneļa teiktā, būtiski ir tuvākajā laikā pamest ar Krieviju un Baltkrieviju kopīgo elektrības tīklu un turpmāk būt vienotā tīklā ar Eiropu. Tāpat jāvairo neatkarība gāzes apgādes jomā. Gan tālāk attīstīt sašķidrinātās gāzes terminālu Lietuvā, gan jūsu gāzes glabātu, gan cauruļvads caur Poliju uz Rietumu Eiropu. Tie būtu kopīgie darbi, kas jāizdara, lai veicinātu gāzes neatkarību. Atšķirīgs viedoklis valdību vadītājiem ir par valsts militārās drošības stiprināšanu. Skvernelis apņēmies tuvāko pāris gadu laikā iesaukt obligātajā militārajā dienestā visus nestudējošos jauniešus. Tas ir vajadzīgs, lai būtu izveidota profesionāla un ātra rezerve. Mūsu mērķis ir profesionāla rezerve, kuru varētu izmantot, ja rastos kādi kara draudi. Es joprojām tāpat arī uzskatu, ka mums ir spēcīga profesionāla armija un ļoti spēcīga zemesardze. Tas ir koncepts, ko Latvijai arī tālāk ir jāattīsta, un es pie šīs pozīcijas turos un turēšos. Baltijas valstu valdību vadītāji par kopīgi veicamajiem darbiem turpinās diskutēt jau šī mēneša nogalē, kad visi trīs tiksies Tallinā. Līva Raukvergere, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.